apstrādes nozarē ražojam līklīniju parketu. Mēs esam vienīgajā pasaulē, kas ražo šo produktu. Sijā Lef ražo parketu, kurš industrijā atšķirās ar to, ka viņš nav vienkārši līklīniju parkets, bet viņš saglabā koka stumbra dabīgās formas. Mēs sazāģējam baļķas plānos dēlīšos, tos safotografējam, un tad katram projektam mēs veidojam grīdas izklājumu no jau reāliem dēļiem, tādā veidā saglabājot gan materiālu ietaupot, gan arī saglabājot dabīgās formas un padarot grīdas ļoti unikālas ar plūstošām dabīgām līnijām, kur līnijas seko šķiedrai. Es strādāju algotu darbu un es saprotu, ka tas ir pamāc priekš manis, ka es varu vairāk. Un nolēmu kļūt par uzņēmēju. Tajā brīdī man idejas vēl nebija. Skatījos, ko varētu ražot, atradu šādu te produktu un ķēros klāt pie tehnoloģijas izstrādes. Pirmos 16 kvadrātmetrus es ražoju pusgadu. Man nebija ne iekārtu, ne materiāla, bet viss izdevās. Un tālāk varēju stāstīt, kad es jau esmu izdarījis un radās pārliecību par sevi arī. Mana veiksmes formula ir veiksmīga ilgtermiņa sadarbība ar sadarbības partneriem, klientiem, piegādātājiem, ilgtermiņa attiecības gan ar darbiniekiem, noteikti arī efektivitāte. Mēs izglābjam ļoti daudz kokus no krāsnes, jo mūsu tehnoloģijas ļauj izmantot visu koksni. Šādā veidā mēs varam samazināt izmaksas un reizē arī parūpēties par vidi. Šobrīd uzņēmumā strādā 5 darbinieki, tomēr ambīcijas mums ir ļoti lielas. Mēs vēlamies ražotni gan Amerikā, gan Ķīnā. Mani lielākie izaicinājumi vienmēr ir bijuši savas kļūdas, tās pēc iespējas ātrāk atpazīt, atzīties, ka tās ir pieļautas un no viņām mācīties. Darboties šajā novadā man ir savi iegūmi, jo es pats esmu cēlējis no šajienas. Šeit ir arī mana ģimene, no kuras esmu cēlējis, kas man ir atbalstījusi ļoti. Izaicinājums veidot uzņēmumu novadā nāk kopā ar attālumu līdz Rīgai, jo pārstarā visi sadarbības partneri un klienti atrodas Rīgā. Iegūms ir tas, ka šeit ir mazākas telpu nomas izmaksas un mēdz būt arī vietējie resursi tuvāk un pieejamāki. Mans praktiskais padoms jaunajiem uzņēmējiem būtu atrast kādu uzņēmēju, kas viņam patīk, kas jau ir izdarījis lietas un aiziet pie viņa parunāties un pajautāt viņam, kā viņš to ir izdarījis. Veiksmīgam uzņēmējam es uzskatu, ka noteikti ir nepieciešamas ambīcijas, jo ir jābūt ļoti, ļoti augstiem mērķiem, lai kaut ko sasniegtu. Es esmu gribējis darīt visu, visiem, bet tad ir viss jāmāk un visi ir jāpazīst, bet tas nav iespējams sākumā. Un tad to visu zinot, izejot tam cauri, nofokusējos uz to vienu, ko es zinu vislabāk, daru vislabāk un to tad arī daru. Es varu, es daru, tu arī vari.